Abi cienītie apmeklētāji, arī godātie diskusijas dalībnieki. Domāju, ka mēs varam sākt. Tāpat kā pirmajā diskusijā, gan jau būs cilvēki, kas mums vēl pievienosies, un būs cilvēki, kas brīvi kursēs ārpusē. Droši to dariet, tikai pēc iespējas mēģiniet netraucēt pārējos pasākuma apmeklētājus. Esmu ļoti priecīga par diskusijas dalībniekiem, kas šodien ir piekrituši, un daži, es ļoti atvainojos, tiešām gandrīz vai pēdējā brīdī piedalīties mūsu diskusijā. Es domāju, ka tā būs ļoti interesanta diskusija par priekšnoteikumiem kvalitatīvam partiju darbam Latvijā. Un tas, kas padara diskusiju interesanti, parasti ir labi dalībnieki. Un es ļoti īsi iepazīstināšu ar šīs diskusijas dalībniekiem. Sākšu no geogrāfiski no manis šobrīd tālāk esošā diskusijas dalībnieka Aigara Rastovska, kas ir Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras padomes priekšsēdētājs. Un viņa funkcija šajā diskusijā būs nedaudz savā nekā pārējiem diskusijas dalībniekiem. Proti viņš sākumā kādas 5-6 minūšu laikā iedos mums tādu globālu skatījumu uz to, kas ir labi vai kas ir tieši otrādi slikti partiju darbā šobrīd Latvijā. Un tad mēs visi kopā šo diagnozi apspriedīsim, tai skaitā un it sevišķi domājot par to, kas partiju darbā ir uzrunājums, izlabojams vai arī uzlabojums. Pēc tam nākamais diskusijas dalībnieks ir Artis Pabriks, Eiropas parlamenta deputāts no partijas vienotība. Pabriku kungu mēs esam uzaicinājuši tādēļ, ka viņam ir īpaši globāls skatījums uz partiju jautājumiem, kas izpaužās tā, ka viņš pats ir bijis vairākās partijās un līdz ar to ir redzējis partijām raugus. Nē, bet tas nav sliktā nozīmē. Šajā diskusijā goda vārds tas nav sliktā nozīmē. Ir redzējis, ka kādā veidā... Varbūt būšu vēl vairāk. Kādā veidā to politiskās partijas, kā viņas dzīvo, kā viņas mirst. Un turklāt viņam arī skatījumi šobrīd no Eiropas parlamenta līmeņa, kā funkcionē Eiropas līmeņa politiskās partijas un eiropeiskais skatījums, protams, mums Latvijā ļoti, ļoti noder. Sergejs Dolgopolovs ir diskusijas dalībnieks, kurš ir Saeimā atbildīgs par to, lai partiju regulējums mums ir tik labs, cik vien viņš var būt. Ik pa laikam šis partiju regulējuma jautājums aktivizējās, un tad Dolgopolova kunga rokās ir lielā mērā izlemt, ko ar to darīt tālāk. Dolgopolova kungs pats ir no partijas Saskaņa, un arī politikā ir diezgan ilgu laiku, un līdz ar to var sniegt ļoti būtisku pienesumu šai mūsu diskusijai un skatīties nevis tikai uz pēdējiem dažiem gadiem, bet uz partiju dzīvi Latvijā kopumā ilgākā laika perspektīvā. Ar mazākām izmaiņām. Ar ko? Ar mazākām izmaiņām politiskā dzīvē. Globālajā dzīvē. Ingūna Sudraba, partija no sirds Latvijai, iepriekšējo vēlēšanu jaunpienācējs, un tas ir iemesls, kāpēc mēs Ingūnu Sudrabu šo diskusiju uzaicinājām. Proti vērtīga perspektīva, ko nozīmē nākt politikā ar jaunu politisko partiju un pēc tam šajā politikā uzturēties. Gan jau, ka arī jums ir radušās tādas vairākas atziņas gan sev, gan arī ar kurām varētu padalīties ar citiem diskusijas dalībniekiem un auditoriju par to, kas ir labi, kas ir slikti, kas ir atkarīgs no pašas partijas, kas ir atkarīgs no vairāk no apstākļiem, kādos partijas Latvijā funkcionē. Juris Pūce. Partija Latvijas attīstībai vismaz šobrīd nav pārstāvētā parlamentā, bet ar lielām cerībām. Iemesls, kāpēc mēs no visām jaunajām partijām aicinājām vai parlamentā nepārstāvētajām partijām aicinājām tieši partiju Latvijas attīstībai, ir tāds, kā vismaz šobrīd publiskajā telpā mēs visvairāk varam redzēt tas partijas veidošanas mēģinājums, kaut kāds tikšanās ar vēlētājiem, ar kaut kāds publiskās uzstāšanās tieši no partijas Latvijas attīstībai arī būtu ļoti interesanti uzzināt jūsu skatījumu uz to, nu, tiksim, kā jums veicās un vai jūs redzat, ka tiksim, jūs darat lietas pareizi un kāds vispārējā partiju atmosfērā darba apstākļi šeit Latvijā. Un man vis tuvāk ģeogrāfiski sēž Kuldīgas
domas priekšsēdētāja Inga Bērziņa no reģionālas partijas Kuldīgas novadam. Un jūs mēs uzaicinājām ne tikai tādēļ, ka tajā brīdī, kad mēs meklējām reģionālo partiju pārstāvis, gandrīz visi žurnālisti, ar kuriem man bija tas gods runāt, kā pirmo, gan viena no pirmajām, vēl bija divi pašvaldību pārstāvi, par ko varbūt mēs kaut kad citos kontekstos parunāsim, ieteica jūs, bet arī tāpēc, ka nu, mums šo vietējo partiju skatījums ir svarīgs, jo bieži vien, kad mēs domājam par tiem ļoti lielajiem līmeņiem, kā teiksim Eiropas līmeņa politiskās partijas vai Saeimas līmeņa nacionālās partijas, mēs piemirstam, ka vārds partija vismaz Latvijā attiecās arī uz šo vietējo līmeni. Tā kā šie ir diskusijas dalībnieki, es domāju, ka būs diezgan interesanti, un tagad es ar nedaudz drabošu sirdi, nezinot līdz galam, ko Aigars Rastovskis taisās diagnosticēt, dod vārdu tev, Aigar. Labdien, pirmkārt, paldies Sivetai par šo uzaicinājumu, un ir patīkami šeit būt panelī, varbūt vienīgiem nepolitiķiem, kuram arī nav pieredze būt nevienā partijā iepriekšējā dzīvē, bet kas lai to zina. Un, protams, tas mans skats varbūt būs tāds arī bišiņa provocējošs, bet es domāju, ka ir svarīga tā diskusija, kas varbūt iziet no tādiem standartu rāmjiem ārā, bet nu, nebūs tik traki, bet es domāju. Pirmais, ko es gribu pateikt, vismaz cik lasot dažādas arī literatūras pa vēsturu un dažādu domātāju, ir skaidrs tas, ka visos laikos, visās vietās šauras grupas cilvēks ir mēģina sagrābt varu, jā, un tas ir normāli no tāda cilvēku dabas egoistiskās, un faktiski tas sabiedrības pārējās uzdevums ir vai šo tomēr to varas sagrābšanu kaut kā atšķaidīt, vai labāk nu, piespiest šo eliti strādāt pārējās sabiedrības labā. Un tad mēs redzam faktiski pasaulē, kurām zemēm, kurām valstīm tas labāk izdodās, tās arī nu, dzīvo lielākā labklājībā. Otra lieta, mēs pastamies šī brīža globālo tādu kontekstu un 21. Gadsimtu, tad lielā mērā vismaz no tāda ekonomikas skata punkta, tas punkts pārvirzās uz Dienvidāziju, tur mazie tīģerēni, Singapūra, Hongkonga, nu jau lielie Ķīna un Indija, un tas cilvēks skaits un tā visa ekonomika tur pārvirzās, un mums arī tomēr jāskatās ir līdz, kas ir tie veiksmes faktori, kas šo reģionu dzen uz priekšu, un tad tur man nāk uzreiz prātā tāds vārds kā meritokrātija, kur Singapūra tiek asociēta par vienu no tādām meritokrātijas citadelēm, un lielās zemes, tai skaitā Ķīna, un tamlīdzīgi kaut kā tās idejas mēģina pārņemt. Tad mēs nonākam jau pie Latvijas tuvāk, jā, un, protams, tie, kas lielākā daļa mēs šeit esam, mums interesē, kas notiek Latvijā un kā šeit virzieties tālāk. Un kāpēc mums ir jārunā par šīm pārmaiņām Latvijā? Pirmām kārtām man kā pilsoni, vienalga kā uzņēmēji, kā sabiedrības dalībnieku, man personīgi vairāk uztrauc tas, kad Latvijā sarūk iedzīvotāju skaits. Un šobrīd es skatījos vienu prezentāciju, mēs esam otrā vietā pasaulē pēc Puerto Rico, nu, valstī, kur viss straujākais iedzīvotājs skaits samazinājums ir. Pie tam ņemot vērā, kad pasaulē katru gadu apmēram pa 70 miljoniem iedzīvotājs skaits pieaug. Tas nozīmē, ka kaut kas īsti laikam nav kārtībā, ja tāda vai šāda iemesla dēļ cilvēki dzimst mazāk kā mirst vai aizbrauc projām kā atbrauc. Jā. Tā kā otra lieta. Paskatāmies ekonomiku, mēs patstāvīgi, tas ir tā kā norma, dzīvojam pār saviem līdzekļiem, tā gan ir visas Eiropas problēma pa lielam, bet tas ir izaicinājums, jā, jo skaidrs, ka, ja mēs tā paskatāmies uz savu, teiksim, ģimenes budžetu vai uz savu personisko budžetu, nu, kas notiek tad, ja kāds visu laiku tērē vairāk nekā saņem, kaut kur tas var atdurties, jā. Un šobrīd tas ārējais parāds priekš Latvijas ir uzkrājies jau tur pie 10 miljardiem, nu, tā kā tas ir izaicinājums visiem. Un, ja es runāju kā tautsaimnieks, ja, tad man īpaši uztrauc tas, ka Latvijas ekonomika ir ekstrēmi atkarīga no Eiropas fonda dotācijiem. Ja mēs paņemam nost, šobrīd iedomājamies bildi, kad Eiropas šo pabalstu naudu nav, vai viņas var dažādi saukt, bet tad ir traki brīži. Ja. Ok, tā ir diagnāze, un jautājums ir, ko darīt. Vienmēr ir viegli diagnosticēt situāciju, ko tad darīt. Un man kā tādam cilvēkam, kas darbojas tomēr biznesā, ir svarīgi tas, kad ir pirmais, kas jāizdara, ir jāizvirz ambiciozs mērķis. Nu, piemēram, es kā piedāvātu priekšā mērķi, kad uzliekam mērķi, ka Latvija
2040. Gadā kļūs par vienu no top 10 turīgākajām valstīm. Nu, tādā ziņā, kad IKP uz iedzīvotāju ir desniekā. Nu, tāds ambiciozs mērķis. Kas ir vajadzīgs vēl? Ir vajadzīgi pilnīgi jauni piedāvājumi tautsaimniecības investīciju piesaistes un tam līdzīgā konceptā. Bet vēl viens būtisks elements šajā visā, un tam mēs nonākam jau pie politisko partiju stāsta, ir tomēr korekcijas iespējams tajā valsts pārvaldes sistēmā. Es neesmu jurists, tāpēc tur, kā teikt, nevajag ķert pie vārdiem precīzi, bet ir konstitucionāli, nekonstitucionāli, bet es izstāstīšu to būtību. Ja? Tad šobrīd, respektīvi tā būtība ir tāda, loģiska partijas sistēma ir jāsaglabā, par to tur nav nekādu šaubu. Manuprāt, ir saprātīgi, kad ir jārada mehānisms, jābūt mehānismam, kad jaunas politiskās idejas var pietiekami viegli ienākt tirgu, un šobrīd tas jaunais regulējums, ka laikam 500 cilvēki, ja, kas ir minimums, lai nodibinātu ienāk. Manuprāt, tas ir adekvāts, bet otrajā brīdī tomēr ir jāspiež, kuldzam? 200 joprojām, bet pa tām 5, nu, uz vēlēšanām, jā, nu, okay. Tad, bet, nu, tas ir normāli, bet tajā pašā laikā, manuprāt, ir jābūt stimulam līdzīgi īstenībā kā bankām, partijām, kad, nezinu, kaut kādos tur 5 vai 7 vai kaut kādā periodā jāsniedz kaut kāds lielāks biedru skaits, lai izveidojās šī te kapacitāte, vai tie ir 3000 vai 4000 vai cik tā ir debata. Un tā loģika ir šāda, kad skairs ir tas, nu, piemēram, es skatos arī caur mūsu organizāciju LTRK, kur ir 1800 biedri un 60 asociācijas, ir kaut kāda kapacitāte, kur tu vari, nu, kaut kādā veidā ģenerēt kaut kādas idejas. Šobrīd pēc es paņēmu tur internetā datus, saskaņā ir 3475 biedri, tur varbūt kaut kāds korekcijas, bet apmēram liezīmē to bildu vienotību 2519, tad 2500, ZZS kopā ir 2300, Nacionāla apvienība ir 830, Reģiona apvienība kopā ir 735, un no sirds Latvija 268, varbūt tie ir kaut kādi mainīgie cipari, bet lai jūs apmēram to bildi saprast, ja? Tad ir jautājums par partiju kapacitāti, faktiski intelektuālo kapacitātu un jaudu. Otra būtiskā lieta ir par partiju finansēšanu. Tas mans personīgais redzējums ir, ka tur jābūt ir faktiski diviem finansu avotiem. Ir jābūt finansu avotām faktiski no valsts budžeta, lai tad pieņemam to bildi, ka partijas ir lielākas, intelektuālā kapacitāte pietiekama. Tad ir valsts finansējums un ir biedru naudas. Faktiski ir jābūt mehānismam, kad ir jābūt šim te partiju intelektuālajai kapacitātei, jābūt ir atsaistītam no sponsoru vēlmēm. Ja? Jo pretējā gadījumā ir tie riski, kurus mēs daudz zinām. Un tā vēl būtiskā lieta, kas manā redzējumā ir, kad ir būtiski jāstiprina izpildvaru. Tas vienkāršā valdā runājot, tas mehānisms ir sekojošs, kad iedomājamies, ir tagad partijas, ir notiek vēlēšanas, tur viena, divas vai trīs, respektīvi, izveidošo koalīciju, un tad notiek tas, kad viņas savā starpā izvēlās vienu cilvēku, acīm redzot no savas puses, kas tiek izvirzīts premjera kandidātam. Un parlaments apstiprina vienu cilvēku premjeru. Un tālāk jau pēc šīs apstiprināšanas premjers pats izveido komandu ministrus, kas arī, kā teikt, kaut kādu termiņu, 4 gadi, vada šo valsti. Ja? Jo tā mana loģika ir tāda, ja mēs, nu, teiksim, salīdzinām ar saimnieciskiem procesiem, ja? Tad... Teiksim, šāds process ir daudz efektīvāks, protams, šī premjera vara, viņi ir jāatsaista, ja kā tik jāatsloguja, lai neizveidojas kaut kāda varas uzurpācija ar prezidenta pilnvarām, tur parlamenta pilnvarām, tur mēdijas un tiesvaras, bet skaidrs, ka šādā brīdī, nu, tā valsts, tas pātrinājums var iet ātrāk un tie risinājumi var būt straujāk, jo, manuprāt, tas lielais izaicinājums ir ne tikai Latvijai, bet arī Eiropas politikai ir sacensībā ar šīm te Dienvidu Āziju, kur lēmumi tiek pieņemti, viņi iet vairāk uz priekšu. Tas ievadam no manas puses ir viss, un es domāju, ka diskusija ir kaut kas ir. Paldies par uzmanību. Jā. Es vien jautājumu Aigaram, jo man liekas vienam būtiskā lietā pārliec pāri, uzreiz aizgāja pie tās praktiskās funkcionalitātes. Kāpēc uzņēmumi stājās kamerā iekšā? Kas ir tā interese viņiem būt kamerā? Paldies, Ingu, un par kameras reklamēšanu. Es izstāstīšu. Nē, ļoti līdzīgi. Īstenībā tur bija tā, kad es aktīvi sāku darboties LTRK,
tad man arī bija pārliecība, kad uzņēmums stāsies, tāpēc, ka mēs tur kaut kā pa viņiem cīnamies un tam līdzīgi īstenībā tā loģika ir pilnīgi cita. Lielākā daļa uzņēmums stājās tāpēc, ka mums ir pietiekami plašs piedāvājums apmācībām, dažādām citām lietām. Līdz ar to tā ekonomiskā jēga ir vienkārši. Viņi samaksā biedru naudu, viņi principā to biedru naudu atpelna vai vēl vairāk iegūst, ka mēs viņiem dodam pa brīvu mācības un visādas lietas. Šī te tā politika saucamā vai tas interesē īstenībā nelielu grupu uzņēmumu, varbūt procentus 10-15. Un tā otra lieta ir to, ko mēs iedarbinājam tāpat kā biznesā pārdošanas mašīna. Mums ir 6 pārdevēji savā ziņā, kas pārdod teiksim, motivācijas stātojas kameras biedros. Un mēs šobrīd augam ar ātrumu 50-60 jauni biedri mēnesī. Paldies, Ingun! Paldies, Aigar, par ļoti tādu visaptverošu skatījumu. Ja es drīkstu viņu norezumēt un tad uzreiz dot iespēju mūsu diskusijas dalībniekiem apspriest. Latvija šobrīd uz Latviju jāatver ne tikai tiksim, mūsu vietējā kontekstā, bet arī ļoti globālā kontekstā. Mēs saskaramies ar diezgan daudziem izaicinājumiem gan citās valstīs, un šeit Aigars pieminēja Dienvidu Austrumu Āziju, bet nu, es domāju arī nesenās Amerikas prezidenta vēlēšanas ir šāda veida izaicinājumi, kas ir ārpus Latvijas robežām. Iešpus Latvijas robežām mēs arī redzam dažus ne sevišķi labvēlīgus procesus, kā teiksim, depopulācija. Un uz šī fona ir īpaši svarīgi tas, cik spēcīgas ir partijas. Un Aigars minēja 4 faktorus, kas padara partijas spēcīgas. Pirmais faktors ir tad, ja šajā politiskajā tirgu, ja tā drīkst banalizē, drīkst ienākt iekšā jaunas politiskās idejas, proti pietiekama partija konkurence. Otrā lieta ir, ka partijas ir biedru skaita ziņā pietiekami lielas. Trešā lieta, ka partijām ir savas ideju ģenerēšanas iespējas, lai nu nav tā, ka partijās nav tādu cilvēku, kas spēja nākt klajā ar piedāvājumu, kas pēc tam palīdz valstī. Un ceturtā lieta ļoti lielā mērā saistīta arī visām iepriekš minētajām partijām ir jābūt arī adekvāti finansētām. Tas, ko es vēlos diskusijas dalībniekiem jautāt, ir vai jūs tā kā piekrītat šiem skatījumam, vai jūs vēlētos no tā kaut ko paņemt nost vai varbūt kaut ko pielikt svarīgu klāt? Sākt, jā, lai saprast, kāpēc es uzdevu Aigaram šo jautājumu, jo man liekas, ka pietrūka vienas fundamentālas pamatlietas, kāpēc es jautāju, kas motivē cilvēkus stāties kamerā. Ja? Tas tāpatās ir, kas motivē cilvēkus apvienoties politiskā partijā. Un te ir tas jautājums, kuru es sev uzdevu jau vairākus gadus atpakaļ, lai saprastu, kāpēc Latvijas politiskā sistēma funkcionē, kā viņa funkcionē un vai viņa var funkcionēt savādāk. Jo manā skatījumā jau valsts vadīšana politisko partiju līmenī prasa tādu sabiedrības apziņas līmeni, ka cilvēkiem valsts ir pirmajā vietā. Un jūs man uzaicinājāt šeit kā jauna politiskā spēka pārstāvi, tad tā mana pieredze ir tāda, ka lielākā daļa sabiedrības nav gatava būt politiskā partijā, jo politiskā partija loģiska ir tad, ja cilvēki ir gatavi vienoties par ideju, kas stāv pāri viņam personīgam labumam. Ar saprotot, ka tas tā lielā ideja, vai nu par valsti, vai par kaut kādu, vai valsts attīstību kaut kādā kontekstā, vai par mērķi, ka 2040. Gadā mēs būsim 10. Labākie pasaulē, ir tā, kam reāli cilvēki ir gatavi sevi ziedot, saprotot, ka mums katram būs labāk. Tā Latvijas sabiedrības problēma, un nevienam neko nepārmetot, tā vienkārši ir situācija, kurā mēs atrodamies, ir, ka mums šī vēsture kopā dzīvošanai, un pastāvēšanai par kopēju ideju ir ļoti nu, minimāla, tas tev pat zīdainis ja, tajā savā attīstības stadijā. Un ko tas nozīmē, ka tā pārvaldes sistēma, kādu modelu Latvija ir izvēlējusies caur kopā ideju nešanu un kopā ideju virzīšanu, faktiski neatbilst tam, kam sabiedrība ir gatava. Sabiedrība ir gatava kaut kādā īsa brīža uzplaiksnījumam, nu tajā ir kaut kādas vieta, kam pievienoties, bet nereāli dzīvot līdz un pastāvēt. Kāpēc arī es uzskatu, ka politiskās partijas Latvijā nu, ik pa laikam pazūd, jo tas tā ir bijusi šaura interese, kuras dēļ, kā nu, Aigars raksturoja, grupa izveidojas, lai sagrābtu varu, vai ne, bet ne gatava ilga ideja dzīvošanai. Tāpēc, ja tas pieteiktās diskusijas temats bija par to, nu kādi ir tie priekšnoteikumi. Es domāju, ka viens fundamentāls priekšnoteikums ir tam, kam cilvēki vispār ir gatavi.
Es vēlētos šo komentāru, Ingu un Sudrabas komentāru, pārspēlēt Jūrim Pūcam, jo šobrīd Latvijas attīstībai visaktīvāk veids, nu, teiksim, partijas tā kā veidošanas procesu, vai jūs arī saskaraties ar tādu veidu problēmu, ka cilvēki vienkārši negrib būt partijās? Nu, es domāju, ka cilvēki vienkārši negrib būt citās partijās. Mēs esam gadu laikā uzņēmuši vairāk kā 100 biedrus, un tas nav daudz, protams, pret Latvijas iedzīvotāju kopskaitu, bet priekš partijas, kas atrodas ārpus varas, nav nekādā varas pozīcijā, un nav arī ar pārspīlēti labiem sabiedrības domas vērtējumiem. Es domāju, ka tas ir ievērības niekas sasniegums, bet mēs to daram mērķtiecīgi. Mums tā ir, tas ir viens no mūsu mērķiem, un es pateikšu, kāpēc. Tas nav vienkārši skaitlis mērķis, vai tāpēc, ka Dolgopolo komisija izvirzīja stāstu par 500 biedriem, lai kandidētu vēlēšanās, kuru mēs atbalstījām, jo paldies Sergejam Dolgopolam. Komisija prasīja viedokli visām politiskām partijām, ne tikai tām, kas ir Saimā, un mēs atbildējām un atbalstījām šo ideju, un tas skaitāms atbalstījām arī plašāk regulējumu attiecībā un prasībām arī kandidējot pašvaldību darbā un tā skaitā prasībām politisko partiju apvienībām, kurš nav likumā. Un, nu, mēs visu to mēs esam par to, tāpēc, ka mēs arī reāli ticam tam, ka politiskās partijas Latvijā ir daudz par mazu, un tas, ka viņas ir daudz par mazu cilvēku skaita ziņā, noved pie tā, ka arī nepastāv reāla konkurence partija ietvaros ar idejām, un ir iespēja nostiprināties partiju vadībai diezgan ilgā periodā, nemainīt neaizstāvot nekādas idejas, kas Latvijā reāli ir. Jums lielākā daļa partiju faktisko līderi, jums pat nav īsti pateikt, par ko viņi ir. Nu, piemēram, Augusts Brigmans. Par ko ir Augusts Brigmans? Kas ir reālais ZZS vadītājs? Ir grūti. Par pūri. Es vidīju tā. Bet ja es varu piekomentēt tam, ko Aigars teica sākumā, man šķiet, ka tā lielā izvēle ir, un tas ir tā Latvijas vēlētā izvēle, un Latvijas iedzīvotā izvēle par to, vai konkurence politiskā vidē ir labi vai slikti. Ja mēs paklausamies sarunas, tad bieži vien Latvijas iedzīvotāji sateikoties, es tiekos bieži dažādos kontekstos, un cilvēks saprot, nu kāpēc Latvijā ir tik daudz tās partijas? Nu kāpēc viņas ir tik daudz? Vai nebūtu labi, ja būtu divas? Man tas ļoti biedē, jo man tas, būsim godīgi, tas Latvijas gadījumā nozīmētu vienu latviešu un vienu krievu partiju, kas novestu pie tā, ka Latvijā etniskā sašķeltība vairotos, nevis mazinātos, un es neredzu neviens iegūmu no tā, nekādu iegūmu Latvijā ne ilgtermiņā, ne īstermiņā. Bet, ja mēs uzskatām, ka konkurence Latvijā ir politisko partiju vidū ir laba, jo, nu, patiesībā, es apzīmēju, jebkuru politiskas partijas definīciju, jebkuru tur vārds konkurence ir viens no būtiskiem elementiem, mēs uzskatām, ka konkurence ir labi, tad mums ir jādomā par faktoriem, kas konkurence vairo, nevis mazina. Jā, kvalitīva konkurence regulēta, protams, konkurence, jo dabiski tur ir dažādi nosacījumi, vairo, nevis samazina. Un no tāda viedokļa, jā, bailes no jaunienācējiem, bailes no aizstājējiem, kas var atņemt tev vēlētāju un pārvilināt pie sevis ar pārliecinošu idejas, ka piedāvājumi ir būtisks elements. Nu, ir ekonomikā ir tāds Michael Porters, jā, liels teorētiķis ar 5 spēku modeli un aizstājēji jaunienācēji ir bailes, un tad vēl ir bailes no tā, ka pircēji var apvienoties, ja šajā gadījumā iedzīvotāji apvienoties un kaut ko pieprasīt. Latvijā politiskām partijām nav baiļu no tā, ka iedzīvotāji varētu apvienoties un kaut ko pieprasīt, tāpēc, ka iedzīvotāji neapvienojas un neko neprasa. Jā, un ir bail, un tad ir faktors piedāvājuma organizācija, vai piedāvātāji var apvienoties. Ja piedāvātāji var apvienoties partijas, un mēs stimulējam to, lai partijas iet uz vēlēšanām kopā apvienībās, apvienotos sarakstos un apvienot kopā startā, patiesībā konkurence samazinās, nevis pieauga. Ja mēs gribam veicināt konkurenci, mums ir jāveicina tas, lai tā ir, tad šie faktori ir jāstimulē uz to, lai tā konkurence Latvijā būtu lielāka. Jo elastīgāks ir struktūras, jo labāk. Pašlaik Latvijā būsim godīgi, patiesībā mēs kāds 15 gadus esam gājuši to, lai Latvijā partijas būtu nodibināta grūtāk. Es nezinu nevienu citu valstu pasaulē, kur notāram ir jāapliecina partijas dibināšana, bet to mēs izdarījām, lai Ilarions Girs nevarētu partiju nodibināt. Kopš tas norma ir pieņemta, ir 3 partijas nodibināts, 4, un Ilarions Girs, protams, ir bijis partija un tagad dzīvo citā valstī, bet tas, kas ir cita, nekāda iemesla tam nav bijis. Tā, es atvainos, ka es varbūt pa ilgu runāju, es viņu vēl vienu elementu, ko es gribēju pateikt. Mēs radām sistēmas, cīnoties politiskā partija regulējumā, cīnoties ar kaut kādiem konkrētās partijās pastāvošām problēmām, visas partijas ietekmējot kopīgu politisku sistēmu,
nevis stimulējot to, lai politiskās partijas kopumā būtu ļoti orientēts uz to, lai piesaistītu biedrus, patiesībā šobrīd viņas ir orientētas uz to, lai biedrus nepiesaistītu, nevis stimulējot to, lai politiskā partijā pieaugtu iekšēji konkurence un sacensība ar idejām, bet stimulēt, lai tādas nebūtu. Un tad mēs arī sagaidām to rezultātu, ka cilvēkiem, ambiciozam cilvēkam īsta vēlme iestāties politiskā partijā nav, jo viņš nezina, kā tur var vispār no viņa pozīcijas kļūt par kaut ko, kā viņš varēs tās idejas pārstāvēt. Un savukārt neambicioziem cilvēkiem, kuriem vienkārši, kas ir ļoti klasiski rietumos, nevar sasniegt 7% iedzīvotāju politiskās partijās, ja tur visi grib būt valsts prezidents. Nē, tur ir lielākā daļa cilvēku, ir ieradušies politiskā sistēmā, politiskā partijā, lai uzturētos kopā ar dombiedriem un kopā ar dombiedriem diskutēt par viņiem svarīgām lietām. Un lai šādam cilvēkam būtu šobrīd interesi ierastās politiskās partijās, viņam ir bailes no tā, ka viņam būs stigma. Ka viņš ir politiskās partijas dalībnieks. Mēs cenšamies pārvarēt to ar to, ka mēs esam ļoti atvērti, atklāti, rīkojam daudz sanāksmes, visas atvērtas, un cenšamies panākt, ka cilvēki jūtās brīvi, droši, viegli visos pasākumos, ko mēs organizējam. Bet mēs nevaram izveidot tendenci, mēs esam viena partija. Jā, man šķiet, ka es vēlētu tos iesaistīt sarunā cilvēkus, kuriem ir ilgākā politiskā pieredze, Daugavpilsā kungu un Pabriku kungu, ar jautājumu par to, kā jums šķiet, reaģējot uz to, ko teica... Jā, reaģēju uz to, bet pie reizi, tā kā atbildot uz to jautājumu, lūdzu pasakiet, kā jums šķiet, vai tā situācija Latvijas partijām kļūst labāka, gan par tām lietām, ko pieminēja Aigars, gan par tām lietām, ko pieminēja Juris, tur biedru iesaiste vai arī lēmumu pieņemšanas iespējas, vai viņa kļūst sliktāka? Situācija Latvijā partiju dzīvē ir tāda pati, kā situācija visā sabiedrībā. Labāk vai sliktāk nekā bija? Kā jūs vērtējat situāciju sabiedrībā, tā jūs varat vērtēt arī situāciju partijās. Runājot par konkrētām tēzēm, ko Aigars ir teicis, es būtu piesardzīgs ar ambicioziem mērķiem. Jo viena lieta ir noformulēt šo ambiciozo mērķi, otra lieta ir ieskicēt arī ceļu, kā tos mērķi sasniegt. Jo no savu gadu kalna, Es ļoti labi atceros ļoti ambiciozo mērķi, ko izvirzīja Nikita Hruščovs, kurš bija teicis, ka esošā paudze dzīvos komunismā. Ambiciozs mērķis. Kur mēs esam šodien? Kur mēs esam, tur mēs esam. Paldies Dievam ne komunismā. Stop. Daļēji atbalstu arī tos priekšlikumus, ko es izteicāt par partiju dzīves regulējumu. Daļēji. Jo partiju biedru skaits nav rādītājs, kas nosaka partijas autoritāti vai partijas efektivitāti. Jo ir valsts, kur partija var dibināt 3 cilvēki un ar to pietiek. Šeit ir galvenais, ir kāds, jo partija dibinājās tāpatās kā sabiedrība interešu grupas. Latvijai 65 partijas šodien, un tas vēl nav, tā nav vēl galīgā robeža, no to partijas skaits varētu būt tikpat liels, cik ir aktīvo cilvēku skaits. Viņš nav starp citu ļoti liels. Jo sociologi uzskata, ka tieši aktīvo cilvēku skaits, jebkurā sabiedrībā, jebkurā valstī, nepārsniec 5% no iedzīvotāju. Ja? Līdz ar to, tas to var saskaitīt, cik mums ir iedzīvotāji, var parēķināt arī, cik varētu būt maksimāls partijas skaits. Partijas tiek dibinātas tā, lai atspoguļot atsevišķas sabiedrības daļas intereses. Jo partijā cilvēki pulcējās daļa, lai dabūtu rezonansu atbildi uz savām idejām un kopīgi tiešām, kā tikko Pūdzes kungs teica, tie ir domu biedri, neapšaubām to ir diezgan daudz, bet arī ir tādi, kas grib izmantot partijas iespēju, lai risinātu savas problēmas, personiskās problēmas. Arī nav nekāds noslēpums, ka tas notiek jebkurā partijā visur un vienmēr. Paskatāties, kā notiek tagad, mainījās Amerikas Savienotajās valstīs administrācija, mainīsies visi vēstnieki. Vēstnieki mainīsies, absolūtais vairākums. Ja? Un mainīs nevis par profesionālajiem, bet mainīs par partijas atbalstītājiem. Ja? Tā ir amerikāņu praksa. Tāpēc mēs neesam ne ar ko atšķirīgi no pārējām valstīm, varbūt tās dažādām niansēm. Bet, jebkura partija mums, ne tikai mums, ir piramīda.
tā piramīda var būt liela, var būt maza, bet viņa ir stabilitātes atkarīga no diviem faktoriem. Pirmais faktors ir, kas ir augšā. Ja augšā ir spēcīga, harizmatiska personība, kura prot balstīties uz šīs piramīdas pamata un uz visu tās piramīdas, tā partija var eksistēt pietiekami ilgi. Bet tas ir tikai viens no nosacījumiem. Otrs no nosacījumiem, lai partija būtu ilgspējīga, viņai jābūt iekšējai attīstībai, ja jūs gribat. Tas nozīmē ne tikai cilvēku maiņa, tas nozīmē arī ideju pilnveidošanu, jo tās idejas nav kaut kas iesaldēts. Mainās situācija, parādās jaunas idejas, izdzīvo vecās idejas, ir jābūt drosmei, atteikties no dažām idejām un ieskatīties drusku soli, kaut soli uz priekšu. Tikai tas ir viens no priekšnosacījumiem, tā, lai tā partija strādātu ilgi. Ko palūkums ir atvienoties jums pārtrauc, bet kā jums šķiet, cik aptuveni šobrīd partijas Latvijā šiem kritērijiem tā kā atbalstu harizmātiskā personība un ir tā kā ieklausīšanos biedros? Ja mēs runājam par pilnu komplektu, jā, nav neviens. Nu, kā ir atkarīgs, lai būtu? Kā jums šķiet? Zināt, es teiktu, jo tas ir filozofisks jautājums. Tas ir atkarīgs arī no tā, cik mūsu cilvēki, kas dzīvo Latvijā, jūtas droši, ka viņi nebaidās izteikt savu viedokli, viņi nebaidās no kaut kādām represijām, vienalga kādā veidā, ne tiešām, ne krimināli izpausmē, bet no spiediena no citām pusēm. Es to saucu parasti par mugurkaulu. Jo vairāk cilvēku ar mugurkaulu, jo vairāk cilvēku, kas ir spējīgi un gatavi aizstāvēt savu viedokli. Kaut ja tas varbūt viedoklis ir atšķirīgs no vairākuma viedokļa, jo tas ir atkarīgs no kopējās atmosfēras valstī. Ja varētu Pabrika kungam šo pašu jautājumu par to diagnozi iepratīm, nu, tiksim, tam, kas Latvijas partijas bija varbūt 90. Gadu beigās un kas tās ir šobrīd, kas ir tas būtiskākās atšķirības, vai ir labāka, vai ir sliktāk kādos aspektos? Es domāju, ka patiesībā mēs nevaram skatīties uz Latviju atrauti no tā politiskā konteksta, kas patreiz notiek Eiropā, pasaulē un globāli. Un tas lielā mērā arī nosaka tās atšķirības, kādas ir politikā patreiz un kādas bija varbūt 90. Gadu vēl otrajā pusē, kad bija pavisam cita situācija pasaulē. Un tāpēc man gribētos vienā minūtē mēģināt raksturot, kā es redzu situāciju pasaulē patreiz, lai jūs saprastu apmēram, kā es domāju un kā es redzu, tad es varu nonākt, teiksim, no lielākā uz mazāko uz partiju. Es domāju, ka mēs vairs neesam lielu pārmaiņu priekšā, mēs esam šo pārmaiņu vidū šai mirklī. Un šīs pārmaiņas es gribētu raksturot, ka, nu, raksturiem var būt dažādi, bet, teiksim, viena no hipotēzēm ir, ka mums šai mirklī notiek fragmentācija trīs dažādos virzienos pasaulē, vai vismaz rietumu pasaulē, ko mēs labāk pazīstam. Pirmā fragmentācija mums ir mediju fragmentācija, kas nozīmē informācijas fragmentāciju, pateicoties jaunajām tehnoloģijām, Facebookam, Twitterim, visam pārējiem. Mēs vairs neesam rakstītāji, tas ir tā, mēs vairs neesam lasītāji vai domātāji, mēs esam rakstītāji. Mēs varam izvēlēties savu patiesību, mums ir vienalga, kāda ir fakti, ja mums šie fakti vai patiesība nepatīk, mēs izvēlamies citus faktus un citu patiesību. Teiksim, es lasu tos blogus un tos Twitterus, kas man patīk, un pārējos savukārt tas nobloķēju, un tas ir fakts. Ja? Un ja jūs paskatieties uz šo lietu filozofiskāk, nē, bet, teiksim, tī ir no politoloģijas viedokļa, tad viena no teorijām ir, ka, teiksim, homogēnas vai homogēnākas sabiedrības vai nācijas veidojās tad, kad mums radās iespēja informācijas telpu daudz maz, teiksim, unificēt. Ja? Divi piemēri, tātad Benedikts Andersons, ja, mums parādījās avīze Londonā un Glasgovā, no rīta cilvēks izlasa, domā apmēram vienas domas, var būt cits secinājumi, bet informācija fakti tie paši. 70. Gadi Amerikas Savienotās valsts vai, teiksim, Padomju Savienība, mēs atceramies, vakarā laikam pulkstens 9. Daugavpilī kungs labāk zina, bija Vremja, ja, visi ieslēdza, visi noskatījās, saprata tos faktus vai nesaprata, bet bija lieta. Mēs varējām ar šo informācijas telpu aptvert 80-90%, pratiesībā visas iedzīvotājas divas televīzijas varēja nosaka tie, kur ieslēdz šo kasti. Patreiz, ja jūs gribat
to pašu apjomu ar cilvēkiem nosekt, jums varbūt vajag 15 mēdījus, 20 mēdījus, līdz ar to mēs fragmentējamies pēc būtības. Nākošā fragmentācija ir šī politiskā fragmentācija, nu tikai nosaukšu vārdus Brexits, Katalonija, Le Pena, Skotija un tā tālāk un tā joprojām. Trešais ir ekonomiskā fragmentācija. Nu, ko mums piedāvā, teiksim, nosacīti kreisie spēki vai ļoti labējie populistiskie spēki Eiropā vai Amerikā? Mums nevajag tirzniecību ar Āziju, mums nevajag tirzniecību ar Ameriku, mums nevajag tirzniecību ar Eiropu. Mēs paši tagad robežas slēgsim. Le Pena saka, mēs gribam atjaunot Francijas robežu, Štruns tur kopējo, teiksim, Eiropas Savienību, Francija šeit vadīs. Šajā visā, teiksim, spektrā, tagad, ja mēs to pārnesam uz partijām, šeit kolēģis, manuprāt, Rostovskis mēģināja definēt, kas ir, teiksim, politika no sākuma, jo partijas sāks ar politiku ar sabiedrību. Te man jāpiekrīt tiem, kas to iepriekš minēja. Un te bija tāda hipotēze, kurai es obligāti nepiekrītu, ja, ka lūk, šeit ir atsevišķi maza daļiņa cilvēku, kas un tagad apvienojušies, grib sagrābt varu, atņemt tai tautai, un tai tautai pret to ir jācīnās. Tā nav politika. Mēs, teiksim, mēs jums var iedot vēl 5 citas politikas definīcijas, katrs var pa savam saprast. Sabiedrība ir dažāda. Ja sabiedrībā ir dažādas grupas, tad katrai grupai, protams, radīsies kaut kādi līderi, katra šī grupa vēlēsies kaut kādā veidā šīs kopīgās sabiedrības politikā atspoguļot šīs grupas vēlmes. Fragmentējoties domām, fragmentējoties politikai, fragmentējoties ekonomikai, protams, ka šīs grupas paliks vairāk. Līdz ar to, nu, ja jūs gribat mazāk partijas nekā patreiz, es domāju, ka jums nāksies vilties, es domāju, ka mēs redzēsim varbūt pat vairāk partijas, ja, jo šī sabiedrība fragmentējās. Ja jūs gribat partijā palielināt biedru skaitu, Nu, ir viena metode, kā padomju savienībā varēja, teiksim, visu sastādīja vienā partijā, un bija komjonatne, bija partija, nu, vai Ķīna, autoritāras valsts, es gribat autoritāras valsts, lūdzu uz priekšu. Es sevi cenšos definēt, vismaz man tā šķiet kā liberāla demokrāts, es šajā priekšējā, kas mūs sagaida naktī, mēģināšu šīs tiesības arī aizstāvēt, mani tas neinteresē un man tas nepatīk, ja? Bet uzdosim otru jautājumu. Jā, mums ir ļoti maza politiskā līdzdalība, mums ir samērā zema politiskā izglītība sabiedrībā, un lielā mērā mums politika saistās ar, teiksim tā, sēdēšanu datoru, tagad vairs ne televizoru priekšā, čipu braukšanu. Vai tas tā jūsu tas redzējums, viņš ved kaut kādā tādā dziļā bezizējā? Nē, es gribētu pajautāt, a kāpēc vienam, teiksim, cilvēkam stāties partijā? Vai jums ir pašam atbildi? Argumentus iedot, ja? Un, protams, ka, teiksim, tā kā Sudrabas kundze teica, partijā un politikā ir jābūt, teiksim, cilvēkiem, kas ir gatavi sevi ziedot. Ziniet, būsim uzmanīgi ar vārdiem ziedot sevi, ja? Tas ir kaut kādos ļoti, ļoti sarežģītos krīzes, kritiskos apstākļos. Mēs nevaram pateikt, ka cilvēkam ir jāiet politikā, lai sevi ziedotu valstī, lai sevi savu dzīvību kaut kam ziedotu vai vēl kaut ko. Es domāju, ka politika ir kaut kas daudz, daudz mērenāks nekā sevi ziedošana. Jā, tā ir kolektīvā darbība, jā, tā ir savā ziņā varbūt atsevišķu savu interešu, nolikšana malā, saprotot, ka iespējams kaut kāda daļa no manām interesēm var nonākt pretrunā ar kopīgajām interesēm. Bet ja mēs nespējam apvienot šīs mūsu atsevišķās intereses ar kopīgajām interesēm, nekāda līdzdalība un nekāda politika nebūs. Un ja jūs gribat politiķiem teikt, ziniet ko, nu, mums bija agrāk tādi varianti, ka nu, tā, nu, cilvēkam biznesā viņš nopelna 3000 eiro, politikā viņš nopelna 600 kā ministrs. Nu, Cik gadus viņam sevi būtu jāziedo kā ministram un ko viņš saņems par to pretīm? To, ka viņš ir zaglis, korumpēts un, teiksim, nodarbojas ar netīru biznesu? Paldies, nevajag. Ja mēs gribam savu politiku, teiksim tā, panākt kvalitatīvā līmenī, mums ir arī jāpasaka, ka šī ir viena cieniem nodarba. Un ja mēs skatāmies uz patreizējo, teiksim, Latvijas politiku, nu, lai piedod mani kolēģi, atbildot par 90. Gadiem, Es nevaru likt roku uz sirds un pateikt, ka, piemēram, mūsu pašu parlaments vai mūsu pašu politiķi, ka mēs patreiz esam nu, nosacīti kvalitatīvāki nekā iepriekšējais pirmais vai otrais sasaukums.
Es neesmu pārliecināts, ka mums ir augstāka intelektuālā kapacitāte un kvalitāte. Jā, pasaule iet uz priekšu, jā, situācija mainās, bet kvalitāte nav. Līdz ar to, īstenībā, es domāju, ka mums ir pietiekami daudz problēmas. Ko mēs varam darīt? Protams, es pēc dabas esmu optimists, lai izskatās diezgan, teiksim, pelēki. Ja? Es domāju, ka mums ir jāatrod, protams, veids, kā mēs varam aizsargāt šo liberālo demokrātiju ar pietiekami efektīvu izpildu aparātu. Tas ir skaidrs, jo ne mūsu tiesa sistēma un tiesa sistēma, manuprāt, ir mazāk efektīva nekā politiskā sistēma, ne arī politiskā sistēma ir spējīga, teiksim, dot to, ko sabiedrība patreiz sagaida. Un šeit ir divi iemesli. Vai nu mums tiešām trūkst šī intelektuālā kapacitāte, jo cilvēki vienkārši, nu, ja mums nav gudru cilvēku, kas grib iet politikā, nu, kur tad mēs viņu ņemsim, jā? Vai arī mums trūkst kaut kādas administratīvas spējas, un es tomēr no, nenovēlu to tik daudz uz pašu sistēmu, teiksim, tur vēlēšanu sistēmu, partiju sistēmu. Es tomēr teiktu, ka tas ir tāda, nu, tomēr vispārējā sabiedrības diagnoze, un jāsāk ar to. Lielas paldies, es vēlējos iesaistīt šajā sarunā arī mūsu pārstāvi no Kuldīgas Inga Bērziņa. Sakiet, cik daudz no tā, ko jūs dzirdējāt par nu, tiksim, nacionālā līmeņa partiju problēmām vai Eiropas Savienības līmeņa partiju problēmām, kaut kādā mērā attiecās arī uz pašvaldībām? Jā, labdien, paldies par uzaicinājumu un iespēju izteikties. Tā ļoti interesants pārdoms rēstījās klausoties visos šodienas runātājos un tā kopējā izjūta man ir tāda, ka mēs Kuldīgas novadā jūtamies gandrīz ideālā situācijā, jo mums ļoti daudz no šīm problēmām atkrīt. Man kādreiz viens bijušais ministrs, labs draugs un politiķis teica, nu ko jūs tur taisat to Kuldīgas novadam partiju, nu tādas komunālās partijas pa visu Latviju saradījušas, nu kas tas vispār tāds ir? Un mums tas iesēdās tas vārds komunālās, un tad es domāju, vai tā partija, kas ir reģionā, vai viņa ir tā kā partija, vai tomēr varbūt vairāk viņai ir cits vārds. Pielietojums. Ja mēs skatām, kā jau šeit minēja filozofiskā griezumā, tad, protams, tie ir cilvēki, kur ir kopīgām interesēm, sanākuši kopā, veido vienotu politiku, un, protams, tā ir politiska partija, un droši vien mums ir daudz vieglāk nekā partijām, kas strādā Latvijas mērogā, jo mums varbūt nav jāpasaka, vai mēs esam labai, kreisi, zila, zaļa vai vēl kaut kādi. Mums ir ļoti vienkārši, mēs pasakam, ka mēs gribam, lai Kuldīgas novads zaļu un plaukst, un lai cilvēki pie mums grib dzīvot. Un tas ir mūsu mērķis, un tas ir tas, uz ko mēs vēršam savu darbību. Un tādā ziņā, protams, mums ir daudz vieglāk. Tajā pašā laikā mēs nevaram iztikt bez partijām, kas strādā Latvijas mērogā. Un, bet arī šajā kontekstā mums ir visas iespējas, jo neviens mums neliedz sadarboties ar partiju, kuru īsteno mums draudzīgu politiku, kurā mēs sajūtam domu biedrus un reģionālās partijas, gan mūsējās, gan arī visas pārējās to dara. Un tas, ko es gribu vērst jūsu uzmanību, nu gala rezultātā tas galvenais, ja mums ir iedzīvotājs, kāpēc mēs vispār par to runājam, tad nu kā cilvēks, nu kā tas cilvēks jūtās un ko viņš vēlas. Un ja mēs paskatāmies uz iedzīvotāju, tad es jums nosaukšu konkrētu piemēru, mēs veicām SKDS aptauju, Kuldīgas novadā 80% no iedzīvotājiem ir apmierināti ar pašvaldības darbu. Tas ir, kā Kaktiņa kungs teica, ļoti labs rādītājs, un tas nav tikai Kuldīgas novadā. Tas nozīmē, ka tas ļauj mums darīt secinājumu, ka mēs vismaz esam uz pareizā ceļa. Es nesaku, ka nav problēmas, bet mēs esam uz pareizā ceļa, un tas ir vairākās vietās reģionos, un tāpēc gribētu vērst jūs uzmanību nenonākt pie kaut kā tāda, kas nograuj šo sistēmu, kas ir izveidojusies reģionos attiecībā uz reģionālām partijām, jo viņas veiksmīgi strādā un var īstenot savu politiku. Runājot par biedriem, es arī nedomāju, ka ir vajadzīgs palielināt biedru skaitu šobrīd reģionālajām partijām, jo, ja jūs paskaitīsiet, cik procenti no 25 tūkstošiem Kuldīgas novada iedzīvotāji ir partijā Kuldīgas novadam, un cik procenti no visu Latvijas iedzīvotājiem ir politiskajā partijā, tad jūs redzēsiet, ka mēs esam priekšā. Un tas attiecās ne tikai uz Kuldīgas novada reģionālo partiju, bet arī uz pārējām. Tāpēc, man liekas, ka tur jābūt ļoti uzmanīgiem par to, cik daudz biedriem ir jābūt politiskajā partijā. Nu, mēs savu partiju izveidojam 2012. Gadā, es mēģinu atcerēties to laiku, un protams, mēs daudz strādājam pie
biedri iesaistēs, un tā kā es teicu, mums iedzīvotājs skaits nav tik liels, tad arī es varu diezgan droši apgalvot, ka tie cilvēki, kuri ir iestājušies, viņi ir motivēti. Gandrīz ar katru ir individuāli runāts, un tas, kad sapulcējas motivēti cilvēki, kuriem nav vienalga, kas notiek, tas ir ļoti būtiski. Un es daudz gribētu ko pateikt, un zinu, tas laiks ir īss. Tad, šeit mēs nonākam pie tā, ka, atkal es nonāku pie tā, kad ir svarīgs, kā es jau teicu, iedzīvotājs, bet svarīgi ir arī tie cilvēki, kas ir partijā. Un te mēs nonākam pie tā, ka svarīgi īstenībā ir, ko katrs no mums, katrs mēs, kas šeit sēžam, katrs politiķis, kuram ir iedot tā vara, kāda ir viņa izjūta, kādas ir viņa patiesās domas, ne tikai tas, ko viņš saka no tribīnes, bet to, ko viņš īstenībā domā, jo to jūs nevarat ne no viena noslēpt. Jūs varat mānīt ar skaistām frāzēm cilvēkus kaut kādu laiku, bet jūs nevarat to darīt ilgstoši, jo jūs atšifrēs. Un tad, kad tu esi reģionos, tu daudz tuvāk esi cilvēkiem un vieglāk ir to no vienas puses izdarīt un no otras puses grūtāk ir noslēpties. Ja man uzdod jautājumu, kāpēc reģionālos politiķus pārvēl, tāpēc arī pārvēl, ka cilvēki ir tūmā un viņi redz, un tu nevar cilvēkiem melot, un tev jāstāst patiesību, un viņiem ir jāsajūt, kāds tu esi, kādi ir tavi patiesie nolūki. Es jums vienu piemēru izstāstīšu. Es iedomājieties baznīcas torni, ja es uzkāpu tajā un virs baznīcas torņa pārplēstas pilveni, kurā būtu daudz dūnas, un tās dūnas izplatītos pa visu teritoriju, Kuldīgu, vienalga Rīgu, Liepāju, Latviju, tad ir ļoti svarīgi, kas ir tas saturs tajā, ko jūs ieliekat, un tā enerģija, ko tie cilvēki sajūt. Un viņai ir jābūt pārliecinošai, pozitīvai un tādai, kas cilvēkus uzrunā. Un es arī vēl vienu problēmu pateikt beigās, par ko mums, manuprāt, ir katram jādomā, katram politiķim ir tā cilvēku, es negribētu teikt, nelielā iesaist politiskās partijās. Es domāju, ja mums politiķi būs cienīti, tad cilvēki arī vēlēsies iestāties partijā. Vairāk man uztrauc tā zemā politiskā līdzdalība, ko pieminēja Artis Pabriks. Man liekas, ka viņa Latvijā ir zema, un tā ir atbildība, kas jāuzņemas visiem, un par ko mēs domāsim, kā cilvēkus motivēt, iet uz vēlēšanām. Es domāju, tā ir viena no Latvijas lielākajām problēmām. Mums ir visiem kopā jāstrādā, lai cilvēki vairāk nāk uz vēlēšanām. Varbūt, Doku Palkungs, tūtās jums būs iespēja replikai, vienkārši jūs varētu to repliko apvienot, un tas būs arī jautājums un uzdevums, tāds kā visiem pārējiem paneļa dalībniekiem, ar kaut kādu vienu ideju, reaģējot uz to problēmu, kas jums šķiet Latvijas partiju spēkam šobrīd viskritiskākā, pievienojot viņam arī kaut kādu risinājumu. Un tas risinājums var būt, kā jūs teicāt, katram sākt ar sevi un domāt kāpēc varbūt, mēs paši, pirmajā diskusijā aptuveni puses zāles pacēla rokas, viņam jautāja, vai viņi ir politiskajās partijās, otra puse nepacēla rokas, bet tas var būt arī kaut kāds sistēmisks risinājums. Tā kā replika un tad varbūt kaut kāda ideja. Es atvainojos, es Daugavpilsā kungam man bija replika, es biju pierakstījusi, ka pa to nav partijas, kuras ieklausās biedros, es nevaru tam piekrist pēc tā, ko es teicu, es domāju, vismaz reģionālās ieklausās. Partija likums neparedz dalīšanu. Reģionālās, nacionālās partijas ir partijas likums. Politiskā partija ir politiskās elites bērnudārs vai bērnu silīte. Ir cita veida audzināt un veidot politisko eliti pie esošā iekārtas nav. Līdz ar to tas ir jāņem vērā. Ja? Kas attiec uz biedru skaitu palielināšanu, tas skar tikai saimas vēlēšanas, ka tās partijas, kas tās startēs saimās, tiem ir jābūt, ja es nemaldos, 800 biedriem. 500. Vai 500. Vienalga, ne 200 kā visām pārējām. Pagaidām tādas vēlmes mainīt to skaitlisko sastāvu partijas likumā, piemēr tikai zinātniekiem. Pagaidām es nedzirdēju, ka tādas tendences būtu, un varbūt līdz šīs saimas pilnvaru beigām tas arī nebūs mainīt. Doka Palkungs, vēl tas ir otrais jautājums, kas ir adresējams arī visiem paneļa dalībniekiem, un arī būs iespēja auditorijai, cik mums laiks atļauj, arī nākt klajā nevis ar jautājumiem, bet tieši ar šiem ierosinājumiem. Ja vajadzētu mainīt kaut kādu tādu vienu lietu, kas ir reāli izmaināma, viņam var būt ļoti pragmatiska lieta, ļoti labi. Pateikt vienu lietu, ko, diemžēl, Saima ir noraidījusi, balsojot par budžetu. Es uzskatu, ka runa par partiju finansēšanu, tā nav taisnīga lieta, jo nevar nodokļu maksātāji maksāt
atbalstīt tās partijas, kuras nesakrīt, kuru ideoloģija nesakrīt ar to vēlētāju un nodokļu maksātāju ideoloģiju. Valstī ir jāatbalsta priekšvēlēšana aģitācijas, diskusijas un visu pārējo. Un šie līdzekļi, kas bija ieplānoti, pieprasīti, lai pašvaldību vēlēšanās papildinātu iespējas realizēt šādu veidu lietas, tika noraidītas. Ir runa par to, lai finansē tikai tās partijas, kas jau šodien ir pārstāvētas parlamentā un tikai. Nav runa ne par reģionālām partijām, ne par vienu citu. Ja? Tāpēc tas nav taisnīgi. Es saprotu, ka partijām ir jābūt neatkarīgiem no sponsoriem un naudas maisiem, bet ir jāatbalsta nevis partiju darbību, bet jāatbalsta nodokļu maksātāju intereses. Un nodokļu maksātājiem ir jābūt skaidrībā par to, ko piedāvā katra politiskā partija. Te izpaudīsies atbalsts stāšanos biedru rindās, ir te būs atbalsts finansiālās, ir kāds gribat. Ja idejas sakrīt ar to, ko tu gribi sagaidīt. Paldies, Daugavpilē, kungs. Es domāju, ka šeit vairākiem dalībniekiem varētu būt repliks attiecībā uz šo priekšlikumu. Vienlaikus mans lūgums ir, ja jūs sakat replikas, lūdzu uzreiz sakat arī savu ierosinājumu. Tā, no sākuma Rastovs kungs, un tad Imbē. Jā, es atļaušos sākumā noreflektēt uz dažām lietām, tomēr es nācu tos, bet pavisam īsi par to šauru grupu svaru saglāšanu, tas ir vēsturiski, tas nav stāsts par Latviju, tas ir vēsturiski bijis, tā kā tas vienkārši jāņem vērā un tam līdzīgi. Otra lieta, pa tiem mērķiem, nu, kāpēc vajag mērķis, ja nav mērķa, mēs dreifējam, ja? Nu, un arī personiskā dzīvē, nu, es piemēram gāju, LTR kauza vēlēšanām, steidz 3 gados dubultot biedru skaitu, un es to mērķēju, tas ir tā ir vēl būtiska lieta. Tad, un trešā lieta, protams, nu, par reģioniem runājot, ir viss baigi faini, bet tā bilde, ko es uzsvēru, ja? Reģionos mēs zinām milzīgu atkarību no Eiropas fonda naudām šobrīd, tas ir godīgi. Nu, es nevaru tie varbūt kuldīgi, bet principā, un tas jautājums ir, kas būs pēc tam? Vienkārši to, ko es sākumā iezīmēju, ka tie tās lietas, kas mums ir, demogrāfija, atkarība no Eiropas fonda naudām, kā valsts mēs dzīvojam ar pārtēriņu, nu vienkārši tas iet tupikā, tas ir tas stāv, un tas ir plašāk ar Eiropas ziņā, tās ir problēmas, un ja mēs vienkārši tā turpinām, un ja pa tiem priekšlikumiem, manuprāt, tas viens virziens stiprināt izpildvaru, tas ir konkrēti. Jā, nu tas, ja tu teici, kad izcelt kaut ko, jā, es turos pie tā, kad izpildvaru stiprināšana ir tas, kas var daudz ko risināt. Labi, Inga. Es sākšu ar priekšlikumiem, ja runā ar priekšlikumiem, tad man liekas, ka mēs dzīvojam ļoti daudzkrāsainā un ļoti mainīgā laikmetā ar daudziem izaicinājumiem, un man liekas, ka ļoti labi var izmantot sociālos tīklus partiju, stāstīšanai par partijām visam pārējam ir piemēri, kur 2 miljonus skatījumus var sasniegt īsā laikā. Manuprāt, nav tik daudz jākoncentrējas uz finansēšanu tieši. Nu, piemēram, mēs uz vēlēšanām iesim tikai un vienīgi ar biedru naudām, bez sponsoriem, bez nekā, tā ka tas ir viss iespējams, izmantojot mūsdienu iespējas. Vai vēl kādam no diskusijas dalībniekiem ir ierosinājumi? Jā. Es sākšu ar repliku, jo komunālajie jautājumi tika pieminēti, un man vārds komunālais pirmā asociācija man galvā no bērnības ir ar komunālu valdes priekšādātāju. Atceries, kas tas bija, ja, Lenenbergs Emīls. Ja. Visdrīzāk viņš bija no Vimers bijis, jo Astrīda Lindgren rakstīja par savu tēti, un visdrīzāk viņš bija sociāldemokrāts. Ar lielu varbūtību. Bet es neesmu pārliecinājies par to, bet droši vien, ko varu atrast tādu informāciju. Bet par ierosinājumu, konkrētiem ierosinājumiem, ja atslēga mūsu jautājumam ir tāda, ka Latvijā ir ļoti zema līdzdalība politiskās partijās un arī politiskās procesos kopumā, kas ir ļoti neraksturīgi patiesībā relatīvi mazām iedzīvotāju skaitiņām valstīm, jo parasti tur aktivitāte ir augstāka kā lielajās valstīs. Es liecinu, ka mums ir kaut kāds barjeras ieejai, viņas ir gan psiholoģiski, gan arī praktiski raksturi, un tas, ko valdība var darīt un saima var darīt, viņi var atvieglot tās barjeras. Nu, piemēram, man nav ne mazākās jausmas, kāpēc Latvijā ir nepieciešams publisks partijas biedru reģistrs, kas ir jāiesniedz uzņēmumu reģistrā, un kur neviens nepārbauda. Un kāpēc, piemēram, jo es zinu, kā tas notiek, mēs runājam, konsultējamies ALDE partijas ietvaros ar citām Eiropas partijām liberālām, kā viņiem ir uzņemšana, ziniet, nu tik komplicēta un informācijas prasīšana, ko prasam mēs, un man liekas atkal tas tāpēc, ka bija jācīnās ar to Ilarionu Girs. Es neviens citu iemeslu neredzu, kāpēc tas ir uztaisīts, ka jāvāc ir personas kodu adreses un jādod reizi gadā kā informācija. Konkrēti, piemēram, Anglijā liberālie demokrāti savus biedrus reģistrēt ar to, ka viņi piesakās
izskatās caur Facebook konkrētā veidā, un viņi ir vienkārši identificējami caur to, ka viņi samaksā vienreiz biedrnaudu iestāšanās maksu, un viss biedrs ir tapis. Un patiesībā būtu jādara, lai vienkārši kļūtu par biedri, nevis grūti. Līdzīgi tāpatās kā ar partijām. Partijas ir daudz vienkāršāk jāļauj atvērt un daudz vienkāršāk likvidēt. Nu, es atvainojos, mums tās 70 vai cik tur tās partijas ir, tāpēc, ka reforma partija nevar nolikvidēties. Gadu gadiem jūs vajag, cilvēki grib likvidēt partiju, vai daudz tāds ir. Viņiem pašiem tas ir jālikvidē. Viņi, ja viņi aizgājuši prom, ir, viņiem tagad ir jāorganizē kopsapulces, lai likvidētos slēguma sapulces. Tur tas nav uzņēmums, kur tev ir kaut kāda parāda, kur ir kaut kāda ekonomiska loģika ir tajā, ja, tev likvidēt uzņēmumu. Partija likvidēt nav nekādas motīva. Tas tā kā, nu, cilvēki aiziet prom un viss ir vienkāršāka likvidācijas procedūra, daudz ko palīdzēt. Un iekšēji ir jādomā, un es ieteiktu par to padomāt, daudz valsts, kas saskāršas līdzīgu problēmu zemu līdzdalību, īpaši pēc totalitārām iekārtām, ļoti aktīvi domā pie tā, ka izvirza diezgan skaidrs un pastāvīgs nosacījums par struktūras demokratizāciju. Iekšējā struktūras demokratizācija prasot regulārākas sapulces, atklātākas formātus, prasot regulārākas pārvēlēšanas, nosacījums ar konkurenci vēlēšanās. Tās viss var būt arī prasības, ja ir sabiedrībai tāda posttotalitāras problēmas, tas ir risinājums kaut kādam periodam izvirzīt šādas problēmas. Paldies, tie bija mani ierosinājumi. Ļoti labi. Tagad Pabrika kungam ir ierošanai. Jā, nu, mēģinot atrast risinājumu varbūt tām visām problēmām, par kurām es tur runāju, fragmentācija un tā tālāk. Es domāju, ka visnepareizākais ir mēģināt iekāpt atpakaļ vakardienā. Nu, ja mēs skatāmies, piemēram, uz tiem piedāvājumiem, kas ir bijuši starptautiskā politikā, teiksim, Trumpam, mūsu sabiedrotiem Amerikā, ir piedāvājums Let's make America great again, es teiktu ar uzsvaru again. Tātad atpakaļ. Nu, mēs ejam atpakaļ, jā. Le Pen arī grib aiztaisīt šīs robežas. Tas ir saprotams, ja cilvēks nejūtās drošs. Ja cilvēks nezina, kur nākotnes ceļš ved, viņš labāk iet atpakaļ. Bet tā situācija apmēram tāda, ka, nu, ziniet, ir tās filmas, kur šausmenis, kur tu esi grotā, un ūdens ir pieplūdis, un tev ir pa kaut kādu, teiksim, malu jānirst, un tu nezini, vai tu līdz galam aiznirsi vai nē, bet tu noteikti zini, ka atpakaļ tu vairs netiec uz to vietu. Nu, tev ir jāiet vienkārši uz priekšu. Un partiju politiku mēs nevaram atraut no šī te vispārējā politiskā un tehnoloģiskā konteksta. Un te man ir laikam jāpiekrīt Pūces kungam, es domāju, ka mēs nevaram apturēt šo fragmentāciju un palielināt līdzdalību, ja mēs neizmantojam šīs modernās tehnoloģijas, ja mēs neizmantojam un neatvieglojam to līdzdalību, jo tā jaunā paudze, nu viņi pieradusi sazināties, teiksim, Twitter apjomā. Un būs ļoti grūti viņu pierunāt, aiziet uz sapulces, aiziet pie notāra, aiziet kaut ko izdarīt, bet, teiksim, elektroniski atbalstīt valdes priekšsēdētāju vai partiju vai nē, tas ir iespējams. Un mums jau nevajag, vai mums obligāti, tas jautājums, vai mums obligāti vajag, piemēram, visus partijas biedrus šādā veidā reģistrēt kā tādu stabilu kopumu pēc būtības. Ja politika ir, teiksim, par varas iegūšanu, nu, noteikti tā ir, tas ir par varas iegūšanu, nu, mēs varam savākt piecus harismātiskus cilvēkus un pēc būtības nolgot vienu PR kompāniju, nu, un iegūt 20% no balsīm valstī. Vai tā ir problēma? Tā nav problēma. Nu, šie 20% ir tā konkrētā spēka atbalstītāji. Ja viņi neatbalstīs šos piecus harismātiskos cilvēkus, kas varbūt paņems klāt vēl 50, jo citādi nebūs ko saimā likt, nu, un tur, teiksim, nu visu nevajag, es tā pieticīgi, tad, protams, ka viņi izgāzīsies. Līdz ar to, es domāju, ka tur, kur ir frustrācija Latvijas politikā, ir tā, ka mēs īstenībā šķiežam savus spēkus, pazaudējot politisko uzticību. Jo politika beigās ir par uzticību. Mēs nebalsojam par vienu vai par otru prezidentu politiķi tāpēc, ka viņš ir gudrāks par otru. Mēs to nezinām. Mēs balsojam, jo mēs viņam ticam, bet tam lūk, vai tā, mēs neticam vairāk. Un no šī aspekta skatoties, es domāju, ka valdībai ir jābūt spējīgai, teiksim, pat koalīcijas sastāvā tomēr izvirzīt kaut kādus pāris mērķus, kas ir sasniedzami. Un tad es nonāku šeit līdz, jo tas, kā atbalstīs partijas un saim, kas tur būs pēc tam, tas ir saistīts. Un ja man tagad jānodefinē šeit jūs priekšā, kas manuprāt un var piekrist vai nepiekrist, kas ir tie trīs varbūt lielākie izaicinājumi mūsu sabiedrībā, es teiktu, neatkarīgi no prioritātes. Jūs varētu tikai viņus nosaukt, vienkārši mēs ļoti gribam iesaistīties. Es nosaukšu, jā. Pirmais ir mūsu nacionālā drošība.
eksistenciāls jautājums, mūsu nacionālā drošība. Otrais un trešais ir iekšpolitiski jautājumi. Otrais ir, mums ir jāpanāk veids, kā mēs varam mazināt nabadzību un izvilkt no nabadzības, teiksim, nabagos un padarīt viņus tuvāk vai mazāk pa vidušķiru. Un tas, ko mēs, arī mana partija izdarīja budžeta balsojumā par sociālo nodokli, ir viena liela muļķība manā izpratnē. Tā bija viena liela muļķība, kas tiks mainīta. Bet kamēr viņi tiks mainīt, tikmēr pietiekam daudz kritikas aizies. Un trešais ir, protams, mūsu demogrāfija, bet tas ir saistīts ar otru. Paldies, paldies panelistiem par ļoti tādu plašo skatījumu un arī vērtīgiem ieteikumiem. Zāle, kad es vēršos pie jums, es ātri norezumēšu dažas no tām idejām, kas ir skanējuši attiecībā uz labāku partiju darbu nākotnē. Viena ideja bija pamainīt partiju finansēšanas sistēmu tā, lai valsts finansējums ietu tikai tām partijām, kuras ir ievēlētas un plus vēl priekšvēlēšana diskusija organizēšanai. Otrā ideja bija vairāk izmantot sociālos tīklus saziņu. Mūsdienīgas metodas. Trešā ideja bija atvieglot barjeras partijas darbam, gan jaunu partiju ienākšanai, gan arī esošo partiju darbam. Tad bija ideja, ka ir jāpamaina struktūra tam, kā partijas ikdienā strādā, lai tas ir vairāk atvērtāk, vairāk iesaistoši. Un vēl viena ideja, kas skanēja no Pabrika kunga, pārstāst skatīties pagātnē un vienkārši piemēroties tam laikmetam, kurā mēs šobrīd esam. Ja cilvēki grib piedalīties ar Facebook, tad tam ir jāpiemērojās, nevis viņi ir obligāti jāatdzen uz klātienes sēdēm. Es došu iespēju tikai izteikt ierosinājumus. Mums, diemžēl, nebūs laika plaši komentēt. Kā tam? Bet darbojas? Jā, darbojas. Ok, es sākšu no šeienes un tad es uzklausīšu pēc kārtas vairākus ierosinājumus. Dacā Kulē, Providus aktīvs biedrs, man ļoti, ļoti patika visi tie sarunas punkti, kas attiecās uz moderno tehnoloģiju izmantošanu. Un es ļoti īsti tikai pateikšu no savas puses, ka topošais uzņēmējs šajā te jomā par content marketing, tas ir tas, ko jūs sakat, digitālais satura marketings, bet man ļoti būtisks kā vēlētājam piebildums un prasība no manas puses. Lūdzu, izmantojiet to tikai, lai veidotu vēlētāju bāzi un to paplašinātu, bet ar uzsvaru iesaistīt visu laiku, ne tikai pirms vēlēšanām 1-4 gados. Paldies! Paldies! Tā, okay. Labdien, Edgars Jākapsons. Man ir tātad viens ir tāds praktisks dabas jautājums, kas attiecas uz modernajām tehnoloģijām un kļūšanu par partijas biedru. Vai tiešām nav iespējams to izdarīt ar elektronisko parakstu? Un ja ne, kāpēc? Un otrs ir tāda teorija, no ja mēs gribam vairāk biedrus partijā, varbūt tas valsts finansējums ir jāsadala vienkārši procentuāli pret galviņām. Attiecīgi arī Kuldīgas novadam tiktu. Nu vienkārši pēc mums ir viens maiss. Mums ir partijas, kurās ir tik un tik biedri, un tad procentuāli. Es domāju, mēs uzklausīsim dažādus ierosinājumus, un tad pašas pēdējās. Bet vienkārši mums nebūs laika tam. Divas lietas ātri. Pirmais par finansējumu. Varbūt tad var dot cilvēkam izvēlēties. Cilvēkam no nodokļa ir kaut kāds noteikts procents, ko viņš atvēl konkrētajām partijām. Viņš var izvēlēties, kādai partijai viņš dod, un tādā veidā viņš gudrāks veik izvēli. Tas ir vienkārši ātra ideja, es nezinu. Tie, kas maksā nodokļus, jā. Nu, es nezinu. Nu, labi, whatever. Otra lieta, tā lai neaizkavētu. Paldies Sudrabas kundzei par pirmo jautājumu. Kāpēc cilvēks stājas LTRK? Un man liekas, tur ir svarīgi arī paskatīties, kāpēc cilvēks stājas partijās, kāpēc cilvēki nestājas partijās, kāpēc cilvēks stājas LTRK. Man arī jautā, kāpēc esmu partijā? Ko tu tur iegūsti? Man liekas, ka partijas pārāk maz dod saviem biedriem apmācības, kā teica Rostovska kungs, tad kaut kādas citas iesaistas. Vakar bija forša filma, putekļu un nauda.
jautājums organizācija. No tie, kas redzēja, nu, es nepārstāstīšu filmu, tie, kas redzēja, tie sapratīs varbūt. Jautājums organizācija no tās vienotās Igaunijas, viņa atteicās iet prom. Tad, kad viņiem pateica, ka tā ir fiktīva organizācija, jaunatnes organizācija negribēja pārstāt pastāvēt, jo viņi bija iesaistīti savā starpā ļoti tuvu, viņiem bija visādi pasākumi. Un tā. Man liekas, ka parties pārāk maz organizē pasākumus un apmācības. Paldies. Labdien, mani sauc Filips Kapustins, esmu pēc profesijas politologs, 4 gadus mācījos Glāzgavas universitātē, pabeidz politikas fakultāti. Redz, tāds ļoti īss ieskats Lielbritānijas politikas dzīvē. Lielbritānijā, manuprāt, viss ir ļoti skaidrs. Ko pārstāv Zaļā partija, ko pārstāv Skotijas nacionālisti, ko pārstāv UKIP, ko pārstāv leiboristi, konservatīvie. Elektorātam katru reizi ir skaidrs, viņi nāk uz vēlēšanām, es zinu, par ko es balsoju, es zinu, ko es sagaidīšu no šīm partijām. Tad reiz Latvijā es ļoti bieži sastapos ar to, ka jaunieši saka, ka redz nav par ko balsot. Redz, ar ko tās politiskās partijas atšķirās. Iepriekšējā diskusijā kungs teica, Saimā ir 5 partijas vai 6 partijas, bet cik partijas patiesībā ir. Un man ir jautājums, uz kuru nevajag atbildēt, ar ko tiešām tās partijas tik ļoti atšķirās. Un priekšlikums ir tāds, ka elektorātam ir jāsaprot, ar ko tās partijas atšķirās. Man liekas, ka politiskiem spēkiem ir jādirfirensē sevi un jāpasniedz to ļoti skaidrā valodā. Nevis politologiem skaidrā valodā ar terminiem, cipariem, finanšu modeļiem un tā tālāk, bet skaidri, ar ko mēs atšķiramies. Jo elektorātam ļoti bieži nav skaidrs. Un tas ir mans ierosinājums, ja politiskās partijas Latvijā skaidri definēs, ar ko pieņemsim no sirds Latvijā atšķirās no Latvijas attīstības, no saskaņas, no vienotības, no Bondara partijas Latvijas reģiona apvienības, tad varbūt būs arī vieglāk elektorātam izvēlēties un varbūt arī partijas vairāk pārstāvēs tās savas vērtības, kuras viņas definē. Paldies. Paldies. Tad pēdējie 3 ierosinājumi. Labdien, mans vārds ir Solvita Vēvera, un man replika par Pavrikungu teikto, piekrītot tam, ka sabiedrībā nav labi, un ar politiķiem arī īsti labi nav, jo ne tikai vēlētāju līdzdalība krītas vēlēšanās, bet, kam es gribētu vērst jūs uzmanību, ir, ka iedzīvotāju ticība politiķiem dramatiski krītas. Ja pirms 5 gadiem mēs varējām runāt par 17%, šobrīd mēs varam runāt par 13%. Ja man būtu jājautā jums, es jautātu, ko darīt. Ja man būtu jāiesaka, tad es teiktu, domājiet, ko darīt. Labi. Līga Stefecka no Domnīcas providus. Šodien daudz dzirdējām par to, ka ir zem politiskā līdzdalība, cilvēki nestājas biedros un tamlīdzīgi, bet es ļoti maz dzirdēju par to, ko partijas dara arī jau esošajiem biedriem. Un es gribētu novēlēt un arī ierosināt, stiprināt šo te iekšējo partijas struktūru lēmumu pieņemšanu, lai nebūtu tā, ka mums ir jālūdzās kādam, nu, lūdzu kļūst par premjera amata kandidātu no mūsu partijas, kad mums to vajag ļoti ātri. Un man liekas, šis politiskā līderu kalves funkcija partijās ir ļoti vāji šobrīd, un es nedirdēju iemeslus tam, droši vien tie ir arī finansiāli, bet man šķiet, ka par to partijas ļoti maz domā, un tāpēc arī viņas nav tik ļoti interesantas, jo mēs neredzam, ka šī te biedru darbība, kāda viņa ir un kur ir tie līderi, kuru dēļ mēs gribētu ieklausīties partiju idejās. Labdien, mani sāc Ilga, es esmu nodokļu maksātājs primāri. Mans ierosinājums ir saņemties tiem politiķiem, kuri jau sen ir politikā, saprast to, ka aiziet projām, jā, nu nebojā to vidi, un, nu ja tu nevari to izdarīt uzreiz, labi, pāris gadu laikā, nu taču viņi vienkārši bojā to visu priekšstatu par politiku kā tādu. Jā, es teiktu, ka katram priekš sevis kritiski paskatīties, vai man tur ir vieta. Tas ļoti provokatīvs ir ieteikums no auditorijas dalībnieces. Jums nav cienījumie dalībnieki, diskusijas dalībnieki jārēģē uz visu, ko jūs dzirdēt, mums tam īsti nav laika, bet kaut kas ir īpaši iekritis sirdī vai arī, nu, teiksim, ka jūs tiešām domājat, ka vajag repliku. Jā, tā.
Sēdēšana šī gadījumā paredzētu arī attiecīgot, nu, teiksim, cik reizes var balotēties. Nu, tā kā tas ir ar dažām amatpersonām. Ja? Tas nav izslēdzams, bet ir tikai ar vienu izņēmumu. Ja? Politiskās partijas atšķirās no visām sabiedrībām, biedrībām, nodibinājumiem tikai ar vienu. Ka, lai realizētu savus mērķus, tie cenšas paņemt varu reģionā, valstī un tā tālāk un joprojām. Jo integrētāk un precīzāk ir šie priekšlikumi, tie piedāvājumi, jo lielāks ir atbalsts. Tāpēc šeit ir lielā mērā atkarīgs arī no tā, vai tie ģīmi ir, kā krievi saka, primiļkaļis, vai jau ir ilgu laiku televīzijas ekrānos, bet no tā, ko cilvēki dara, kādi ir viņu darbības rezultāti. Es vienmēr, kad es tiekos ar vēlētājiem, saku, neklausoties skaistus vārdus, vienalga kādā tehniskā veidojumā tas būs. Facebookā vai sociālos tīklos vai kā savādāk vērtējiet darbus, ko ir cilvēks paveicis, pildot vienu vai otru pienākumu. Attiecībā uz partijas biedru uzņemšanu. Personiskā reģistrācija ar notāru palīdzību ir vajadzīga tikai vienā gadījumā, kur ir runa par partiju dibināšanu. Jo likums nosaka dažas ierobežojumus, kas ir jāpārbauda pietiekami precīzi, lai partija tiktu piereģistrēta no tām prasībām, kas ir formulēts likumā. Jaunie biedri to uzņemšanu regulē partijas statūti, ja statūtos tāda procedūra paredzēta uz priekšu. Tas ir partijas biedru ierosinājums, kas varētu būt atspoguļots arī te. Runājot par partijas iekšējām lietām, par ko šodien ļoti daudz runāju. Ziniet, es esmu tiešām ilgus gadus, man tiešām ir laiks aiziet, es tam piekrītu. Politikā, nē, Dieva dēļ, es neapvainojos, nebūtu, ne. Es aiziešu tajā brīdī, kad es pārtraukšu jokot par sevi. Kas attiecās ļoti pareizs secinājums, ja? Tas ir atkarīgs no tā, kāda ir iekšējā partijas demokrātija. Jo lielāka partija, jo grūtāk ir šo lietu ievest. Un tāpēc arī tas ir viens no draudiem, kas izsauca tas partijas skaita, biedru skaita palielinājums. Jo mazāk, jo kompaktāka partija, jo vieglāk atnākt vai panākt, aiziet līdz katram partijas biedram ar viņu runāt. Tā kā tas reģionālajās partijās. Ja? Tur cilvēki, nu viņiem pat aģitācija nav vajadzīga, jo viņi zina viens otru no bērnības. Ja? Bet tas tiešām ir ļoti svarīgs jautājums. Un otrs moments, kas arī šeit ir svarīgs. Paskatāties, es nepavēlēties par tām piramīdām. Ja augšā ir personīgi ne tikai harizmātiska, bet gudra. Gudra personība noteikti turēs ap sevi citādi domājošos. Bet šodien tā tieksme un tā vēlme ir izvairīties pa jebkuru cenu vienalga kādā partijā. Vai tā ir vienotība, vai tā ir saskaņa, vai kāda cita partijas nesaukša. Izvairīties no tiem, kam ir atšķirīgs viedoklis. Un mēs cīnāmies nevis pret vai par viedokļiem, mēs cīnāmies pret vai par cilvēkiem, kas ir ļoti nepareizi. Interesants moments. Es šodien klausījos Askolda Kļaviņa interviju par trešdienas balsojumu. Viņš teica tādu lietu, par kuru, godīgi sakot, politiķim būtu jānoliek mandāts. Viņš teica sekojoši, ka sirdī es nebalsotu par vairākām lietām, par ko es balsoju kā partijas biedrs. Ja? Kur ta viņa atbildība, personālā atbildība, personīgā atbildība par deputāta pienākumu pildīšanu? Kur tā atbildība ir? Un kur ir tā drosme aizstāvēt savu viedokli? Kāpēc Ilzē Viņķelē bija drosme iestāties pret savu partijas biedru Šadurski par tām slavenām un ļoti stulbām priekšlikumiem pie budžeta grozījumiem par lojalitāti pedagogiem? Nav formulēta ne ideja, ne būtība, ne tehnika, ne vērtēšana. Ja? Bet traci sabiedrībā ir jau sacelts. Ja? Priekš kam? Viņai bija drosme iestāties pret to. Bet pasakiet man vēl kādus piemērus. Kaut uz divu roku pirkstiem nosauciet. Tāda ir ārkārtīgi maz. Tāpēc tas ir viens no nosacījumiem. Es nepavēlti teicu, ka viss tas sākās no bērnības. Mums ne tikai izglītoti cilvēki būtu jādabūt sabiedrībā, bet arī audzināti uz patstāvīgu domāšanu un spējām aizstāvēt savu domu, savu viedokli. Kaut viņš atšķirīgs no vairākuma viedokļa. Aizstāvēt viņu. Tas ļoti svarīgs atgādinājums. Paldies jums, Dilko Polo kungs, par optimismu. Jā, Pabrika kungs, jūs vēl tevi. Jā, nu, Daugavpilsēta kungs neapvainojās uz nodokļu maksātāju. Es vēl nezinu, es domāju, vai es apvainojos vai nē. Kā politiķis, es, protams, nevaru apvainoties. Bet
Patiesībā tad, kad es esmu ticies ar vēlētājiem, un es esmu politikā 12 gadus, tas Eiropā ir ļoti maz. Jā. Es no tāda viedokļa esmu no labākā gadījumā tāds nedēļa pieredzes, jā, bet dēļ 12 gadiem pusaudzis. Bet, kad es esmu ticies ar vēlētājiem dažādiem, kas atbalsta, kas neatbalsta, es esmu kritiķiem parasti teicis tā, miļie draugi, jums kaut kas nepatīk konkrēti, ko es esmu izdarījis kā ministrs vai tur kā deputāts. Pasakiet, ko jūs darīt citādāk, krēslas ir brīvs, nākiet un paņemiet. Līdz ar to jautājums ir tāds, es varu nolikt savu mandātu, es varu aiziet, vai jūs esat gatavi atnākt? Tas ir tas jautājums, vai jūs esat gatavi atnākt un paņemt to konkrēto pozīciju. Un otra lieta ir, jo nevien jau nedāvina, nevienam nedāvina ne vāro, ne vietu politikā. Tas ir pašam jāiekaro, ja? Un otra lieta ir, ja mēs skatāmies uz to, ka mums ir tik daudz vecās sejas, varbūt nemānīsim sevi. Katrus četrus gadus apmēram 40% no Saeimas nomainās. Salīdzinot, teiksim, ar tādām nu, ilglaicīgākām demokrātijām, es domāju, ka tā ir drausmīgi liela, teiksim, tā svaigā ūdens apmaiņa. Nu, viņi nāk un aiziet, vai tas svaigums ir devis lielāku kvalitāti, tas ir ļoti liels jautājums. 40% vidēji Saeimā ik pa 4 gadiem nomainās. Tātad, nu, tad, cik tad ir jābūt vēl tai nomaiņai? 100% ik pa 40 gadiem, un jūs būsiet laimīgāki. Kas attiecās uz, teiksim, partiju pozīcijām un ideoloģijām, jā, varbūt tās, ka pagaidām vēl joprojām ir vienkāršāk definēt, kuru partija kādā no rietumu valstīm stāv kādās pozīcijās. Bet es domāju, ka tas īstenībā arī fragmentējās un pajūg drusciņ. Ja jūs paskatieties patreiz, kā nodefinēt, teiksim, republikāņu vai demokrātu partiju Amerikas Savienotajās valstīs, man ir ļoti grūti pateikt. Ja? Ja man ir jāpasaka par manu partiju vienotību, tas arī nebūs 100%, bet man personīgi šķiet, ka mēs esam nu, praktiski pagaidām vienīgā nopietnā partija Latvijā, kas iestājas par Eiropeisku ES NATO orientāciju. Es domāju, ka neviena cita partija par šīm vērtībām tādā veidā neiestājas šajā diapazonā. Es zinu, ka kolēģi man par to kritizēs. Es tā domāju. Jūs varat izvērtēt, vai tas tā ir vai nav. Tās būtu dažas manas piebildes. Paldies, Juris Pūce bija pirmais, un tad jūs. Man tikai trīs komentāri pie to, ko es teicu no auditorijas. Pirmais par pastāvīgo iesaisti. Mēs esam tādā laikā, kas ir pirmā diskusijā daudz par to runājam. Mēs esam permanentu kampaņu laikā, nevis tādā izpratnē, ka mums ir vēlēšana kampaņa, lai uzturētu cilvēkiem informāciju. Tā mainās ļoti ātri. Mēs aizējām prom no preses relīzēm uz Twitter ierakstiem. Un tā ir jauna komunikācija. Protams, ka cilvēkiem ir vēlmi iesaistīties, piedalīties un līdzdarboties, un tas, kas man liekas, kas ir svarīgi šajā kontekstā, ir apzināties to, ka tas patiesībā nevis vairo to, ka mums ir lielas bāzes politikai, bet vairo to, ka mums ir spēcīgas bāzes politikai, kas mēdz būt mazas. Nīderlandes piemērs, ja tur apstēties sociālais aptaujas, tad viņam nākamgad tieši vēlēšanas martā, ja, viņiem šobrīd ir 7 partijas virs 10%. Nīderlandē vēl pirms 20 gadiem bija 2 partijas virs 40%. Tagad viņiem ir 7 virs 10, ja, un skaidrs, tur daudz vietas citām vairs nepaliek un ir liela sadrumstalotība pieauga. Otra lieta bija diskusija par to, ko jautājums par to, ko mēs daram ar partijas ar biedriem, apmācības struktūru, diskusijas, lemtspēju un tā tālāk. Man šķiet, ka šis ir jautājums, kas nav tikai resursu jautājums, tas ir jautājums par to, cik liela prioritāte partijā ir biedram. Vismaz mēs par Latvijas attīstībā regulāri organizējam apmācības un domājam par struktūru, kas būtu atvērta, bet skaidrs, ka to mēs varam izdarīt un tur taisnība ir Daugavpilsā, kungam pagaidām, tāpēc ar esošiem resursiem, tāpēc, ka mēs esam tik, cik mēs esam. Ja mēs būtu 15 reizes lielāki, tad un būtu ar teiksim, kaut kādiem 8 vai 9 tūkstošiem biedri, kāda ir, piemēram, liberāļu partija Lietuvā, tad mēs tošien tas izaicinājums būtu daudz komplicētāks, un par to būtu jādomā. Es domāju, ka tas lielā, bet diemžēl, ka problēma šķiet ir nevis tajā, ka par to ir grūti domāt, bet par to, ka nedomā. Un tās ir divas dažādas koncepcijas. Ja nedomā par to, tad par to nav vērts ieteikties.
Un tad jautājums, vai vēlētāji saprot, ar ko atšķirās partijas. Es izvirzu hipotēzi, un te, kā saka, atbildot ar tiem, ja viņš kaut ko tur uzbrauc, cik viņa ir īpaši tā partija un cik viņa pa proēja. Es izvirzu hipotēzi, ka jūs balsojat par vienotību, un tāpēc jūs nezināt, par ko tā partija atšķirās. Jo es esmu diezgan pārliecināts, ka Nacionālās apvienības vēlētājs zina, ka viņi ir pret krieviem, ka ZZS zina, ka viņi ir par reģionālu nodarbinātību, ka ZZS, nu, par reģionālu nodarbinātību reģionālu pašvaldībās. Par to ir ZZS. Un saskaņas vēlētājs zina, ka viņi ir par monopolu stāvokli noteiktā vēlētājā. Un šis vēlētājs ļoti labi to apzinās. Vienotības vēlētājs gan ir nesaprot, par ko šī partija ir, un varbūt Arts Pabriks ir par Eiropas Savienību un NATO, par ko ir viņa partija. To mēs varbūt uzziņāsim vēlēšanās, varbūt arī nē. Paldies. Jā, es gribēju reflektēt un atbalstīt Aigara Ostrovska teikto attiecībā par premjerēšanu. Man liekas, kādēļ vispār Latvijā un vispār pasaulē tiek radīti likumi, tāpēc, lai reflektētu to, ko vēlas sabiedrība, un ja likumi kaut kādā veidā nestrādā mūsu interesēs un neveicina attīstību vai sabiedrības iesaisti kopumā, tad viņi būtu jāmaina. Man liekas, lai mēs Latvijā gribētu dzīvot labāk, mums jājūtās ir drošībā, stabilitātē, nepārtrauktās valdības maiņas un visas tās koalīcijas sarunas par to, kuram tur būtu un cik lielam ir ietekme. Man liekas, tas lielā mērā mazinātos, ja patiešām premjers Latvijā tiktu apstiprināts uz tiem 4 gadiem, un viņš veidotu to savu ministra kabinetu uz to noteikto saimas vēlēšanu laiku, un tad ar atbildību varētu strādāt, un pēc tam arī tas vēlētājs un nodokļu maksātājs, viņam arī būtu skaidrs, kam paprasīt to atbildību, viņš spētu izvērtēt, vai tas darbs ir bijis kvalitatīvs vai nē, vai tomēr ir vajadzīgas izmaiņas, ka man liekas, ka, nu, es gribētu atbalstīt, es man liekas, radītu to stabilitāti, varbūt, kas ir bieži vien pašvaldībās reģionos. Liels paldies mūsu paneļu dalībniekiem. Es domāju, ka tiksim, zāles domāju, tad mēs pateiksimies mūsu paneļu dalībniekiem un palieciet lūdzu divām tehniskajiem paziņojumiem par to, ko mēs ar šo visu darīsim tālāk. Tā kā, tiešām ļoti labas replikas, ļoti labas idejas, mēs tās apkoposim, mēs viņus turpināsim arī turpmākajā diskusijā šajā pasākumā, un tūtās mēs arī beidzam tiešai. Tā kā paldies visiem, kas mūs ir klausījušies, un jūs arī varēsiet tā kā, ierakstus no šīm divām diskusijām, kas bija pirmā un kas bija tagad, noskatīties vēlāk internetā. Tā kā, paldies jums!